Sveicināti, Rīgas namu pārvaldnieku. Mani sauc Sergejs. Tagad esmu Blaumaņa ielā 26. sētā atrādos. Tā ir mūsu pagalma un pagājušajā ceturtdien un piekdiena, respektīvi 7. un 8. mārta pie mums te pagalmā notika tīrišanas kaut kā darbi. Ja? Te bija cilvēki, viņš nogries izcēra visus kokus, krūmus un vienkārši gribētu saņemt izskaidrojumu, kas te vispār notiek, jo bija izcērti arī stādīti krūmi, plūmi te bija mums skaistā ar plūmēm pagājušajā gada un aizpagājušajā gada. Te, ot, piemēram, mums bija cēriņa stādīta ļoti tāda skaista ar mammu sievu esam nopirkuši, ja, viņa pagājušajā gada septembrī mēs te stādījām, ja. Faktiski viņš arī gribēja nocirt šo cēriņus, tas divus lielus kokus, ja, kuri jau no pašas mājas būvēšanas te viņa mums sauku. Vienkārši kaimiņš no pirmā stāva ieraudzīja, ka jūsu algotais darbinieks gribēja arī nocirt šo sēriju. Un faktiski redziet, nu jā, es sapratu tur uzkopu teritoriju, atkritumus, pūdeles, tur cigāri savākt, jā. Bet kāpēc viņš nocirt to, ko cilvēki stādīja, jā? Un ar tiem cēriņiem mums vispār bija iedzīvotāja balsošana. Lielākā daļā nobalsoja par saglabāt tos kokus. Viņi ļoti un smaržīgi pavasarī ir. Ļoti skaists ir. Piemēram, es būtu atnācis pie jums godātais Rīgas namu pārvaldnieks Skungs un Kundze, un jūsu sēta, jūsu savrupmāja, privātmāja izcertu jums visu skoku. Ko jūs man būtu teikuši? Nu, kā jūs tā domājāt? Te mums bija, saku, cēriņš stādīt pagājušajā gadā nopirkam par 20 eiro. Kur viņi tagad ir? Lūdzu sniegt man izskaidrojumu valsts valoda man uz epās man ir sergejs.orjaniks@gmail.com. Jūsu atbilde ir ļoti man svarīga. Darbinieki akrāja visu tos atkritumus maisos. Jā, redziet tie zāri un tie atkritumu maisi. Nākamreiz gribētu saņemt kaut kādu nu, plānu teritorijas kopšanas, lai mēs varētu paskaņot, ko var cirt, ko nevar cirt.